Vienu mēnesi pēc pirmā miera samita Ukraina ķērusies pie otrā plānošanas. Kijeva iecerējusi, ka tas varētu notikt jau rudenī pirms ASV vēlēšanām. Un šoreiz ar Krievijas dalību. Uz pirmo samitu tā ielūgta netika, tāpēc tajā nepiedalījās arī Ķīna, kas tāpat kā vēl dažas valstis apšaubīja samita nozīmīgumu bez otras puses dalības. Tiesa gan šajā samitā miera sarunas apspriestas netika. Kijeva to izmantoja, lai gūtu starptautību. Visko atbalstu saviem nosacījumiem, bet tagad tā gatava iet tālāk. Stāvam zavdājums, čeb v listopadi un as būv pavnīstu gatavoj plānu. Novembrī mums vajadzētu būt gatavam plānam priekš otrā miera samita. Es ticu, ka mēs un partneri spēsim sarīkot otru samitu noteiktajā laikā. Un es uzskatu, ka tajā vajadzētu piedalīties arī Krievijai. Iepriekš Zelenskis izteicās, ka otro samitu varētu palīdzēt sarīkot Ungārija, kas ar vizītēm abās valstīs centās kļūt par vidutāju. Tomēr Ukrainas prezidents pagājušo nedēļu šo iespēju noraidīja, sakot, ka par starpnieku vajadzētu kļūt lielvarai ar tādu ekonomiku, kura ir ietekme uz Krieviju. Par piemēriem viņš minēja ASV, Ķīnu un Eiropas Savienību. Tikmēr medijos izskanējis, ka Ukraina par otrā samita namatēvu varētu uzrunāt Saūdu Arābiju. Valsti, kas jau iepriekš iesaistījusies kā vidutāja abu valstu sarunās par gūstekņu apmaiņu. Pielaidīgāks pret miera sarunu iespēju kļuvis ne tikai Zelenskis, bet arī Ukrainas tauta. Ukrainas medija veiktā aptaujā secināts, ka teju 44% Kijevas kontrolētajās teritorijās dzīvojošo Ukraiņu atbalsta sarunas ar Krieviju. Tiesa gan pārliecinošs vairākums noraida Krievijas izvirzītos miera nosacījumus, kā četru apgabalu atdošanu Maskavai un atteikšanos no dalības NATO. Līdzīga aptauja nesen veikta arī Krievijā. Neatkarīgā Levada centra aptaujā uzrādīts līdz šim augstākais atbalsts miera sarunām, proti 58%. Taču līdzīgi kā Ukraiņa aptaujā arī šajā noraidītas miera sarunas pēc otras puses izvirzītajiem principiem. Un tāpēc arī eksperti uzskata, abu valstu pašreizējās pozīcijas ir nesavietojamas, kas raisa skepsi par sarunu iespējamību. Putinam būtu vispirms jāatzīst Ukrainas leģitīmā valdība un prezidents Zelenskis kā sarunu partneris. Pagājušo mēnesi Putins apšaubīja Zelenska leģitimitāti, jo viņa pilnvaru termiņš tika pagarināts bez vēlēšanām. Tāpat Krievijai vajadzētu ievērot ANO hartu un atzīt Ukrainas suverenitāti, neatkarību un starptautiski atzītās robežas, kas tika noteikts arī pirmā miera samita gala ziņojumā. Krievija ir tālu no tā visa, tāpēc diez vai rudenī piedzīvosim konferenci ar Krievijas dalību. Arī ASV paudušas bažas par Maskavas gatavību sarunām, gan norādot, ka tās atbalsta Ukrainas iniciatīvu. Ziņas, ka Ukraina cer samitu sarīkot pirms ASV vēlēšanām, liecina par bažām, ka Trampa uzvaras gadījumā miera centieni varētu tikt apgrūtināti. Zelenskis gan paudis pārliecību par spēju sastrādāties ar Trampu un vizītē ASV esot pārliecinājies par republikāņu vairākumu atbalstu Ukrainai. Kritiķi gan uzskata, ka Trampa priekšlikumi mieram būtu labvēlīgi. Kremlim. Turklāt viņa nu pat izraudzītais viceprezidents atklāti atzinis, ka Kijevai varētu nākties atdot daļu savu teritoriju. Lai tas nenotiktu, Ukrainai jāatgūst varas pozīcija, norāda analītiķi, un tas ir atkarīgs tikai un vienīgi no Rietumvalstu atbalsta. Paula Markusa, Latvijas televīzija.